vienam latvietis neskaitās. Lai pateiktu sveiks, vesels, vajadzīgs vēl viens, un tad jau ir divi. Bet kur divi, trešais vairs ilgi neliks gaidīt. Vismaz trīs svaigi arī, lai kādu izvilktu no ķēzas, padomdevēju, darītāju un skatītāju. Sudmaliņām vajag četrus. Lai uzspēlētu basīti piecus pret otriem pieciem. Kārtīgiem jāņiem vismaz 10x5 uz katra kalna, pie katra ugunskora. Un tad ir dziesmu svētki. Tur vajag visus.